līdzekļu filozofija vienā teikumā būtu pasakāma tā, ka mācības saturs ir paredzēts nevis, lai piepildītu bērnu, bet lai no bērna izvilkt ārā to, ko viņš pats var izlasīt, ko viņš pats var pateikt, ko viņš pats var uzrakstīt, par ko viņš pats jūt gandarījumu strādājot un par ko viņš pats arī spēj pateikt, kas izdevies vai kas nav izdevies. Komplekta izdevums pirmai klasē sastāv no vairākām daļām, no mācību grāmatām. Katram pusgadam ir sava mācību grāmata, no skolotāja grāmatas, no darba lapām, kas ir paredzēta viena burtnīca visam gadam, un no digitālajām darba lapām, kas ir atbilstoši interaktīvais disks. Latviešu valoda pirmā klasē ir daļa no integrēta mācību līdzekļu komplekta izdevuma, kas paredzēts dažādu mācību priekšmetu satura apguvei pirmajā klasē. Tas veidots pēc tematiskā principa. Temats ir līdzeklis, kas palīdz aktivizēt skolēna iepriekšējo pieredzi par apkārtējā pasaulē notiekošo to, kas viņu vairāk interesē, kas viņu aizrauj, par ko viņš ir gatavs dalīties ar citiem. Ja skolotājs grib parādīt uz tāfeles kādu uzdevumu no grāmatas, tad viņš var paņemt disku, ielikt datorā un vai no tāfeles vai vienkārši ar projektoru uz ekrāna parādīt jebkuru grāmatas uzdevumu. Jo grāmata, visa grāmata ir digitālā formātā diskā. Gan teksti, gan mācību uzdevumi. Bet savukārt, ja mēs skatāmies, kā tad skolēni mācās, viennozīmīga prioritāte tā ir priekšmetiskā darbība. Šajā priekšmetiskajā darbībā galvenais akcents tiek likts uz daudzveidīgu uzskati, un tiešām mācību grāmatā mēs esam iestrādājuši gana daudz dažādas uzskats veidus, sākot ar monētu modeļiem un varbūt pasaulē vienu no populārākajiem 100 kvadrātiem, kas palīdz ne tikai apgūt pirmā 100 skaitļus, bet palīdz skolēniem veiksmīgāk izprast saskaitīšanu un atņemšanu pirmā 100 apjomā. Kozene ir tā kā ķermenis un tā lielā daļa tā kā aste. Viņam tā šķita. Bērniem ļoti patika, ka bērni var būt arī radoši, jo var stāstīt pēc zīmējuma, var arī veidot pasaku turpinājumus un var ļoti izteiksmīgi atstāstīt. Nevienā brīdī nav nepareizas, ne nepareizas atbildes. Visos gadījumos ir tikai atbilde, kuru savstarpēji respektējam, ar kuru savstarpēji rēķināmies. Un, protams, ja nepieciešams, arī palīdzam, kā to labāk noformulēt, kā to labāk pateikt vai uzrakstīt. Mēs esam iestrādājuši daudz praktiskus uzdevumus, gan skolotājiem, kas atvieglos darbus, gan skolēni paši kļūst līdzatbildīgi aktīvi šajā matemātisko prasmi apguves procesā. Lai mācītos ar prieku. Lielvārds!